Nu, viņš ir daudz labāks nekā, nekā Jodin. Jodin. Man liekas, ka tā priekšē ir iepriekšējās mūsdienās. Dāvid, viņam ir tas tas tikai viena lieta. Jā, priekšē arī iet, viņš ir pat tukšu, bet... Šeš tev uzmanīgi? Nu, paskaties! Meita ne makana! Līdzi nav! Man galvais Dāvida soma kaut kāda vēl! Zvani, zvaniņš, jā, nu kas? Jūs bļaujat, es pēc drinšināšu! Braucam vēžot. Īrīna pirmā visas izķer. O, Ferrari! Arī baigā mīgu. Nu, kaut ko var būt redz. Kaut ko var būt redz. Skaistumu dabu. Mēs visu dienu šo zākājā. Nu, lai dāvi, saņemties šo kādu. O, tā var iet kaldēties. Čilojam. Katrā savā paziņā, ko es zinu, es, nu, es redzu tādu memļaku, jo, nu, zinām, viņas pārbauda. Tu sevi atceries arī, jā? Jā, vienmēr sevi atceries. Es domāju, vienmēr es tās klausies, esam kaut ko jau viņš pateicis. Jā, vienmēr sevi atceries. Jā, jau viņš zina, par ko es runāju, nu, pa lielam, jā. Ej, pasies, Dāvi, tu šitā pašā. Es redzēju, jā, es tev jāsaku. Pasies, ka es tev nokās, ir tīras cilvēks. Jā, jā. O, Dāvids malac! Tikai tu mēs nezinu, ko tu ko iznīcināt. Zāle, teik Dāvāk nebūt! Zāle, teik Dāvāk nebūt! Paldies! Diezgan atsakos labāk, no? Teik, ko? Tā Daugavā brāk, bombiņi. Diezgan normāli teikt, lai citās baigi plats. Ko tu uzkurināji? Balējam, nekuļam. Ej, pazvan Didzi. Pasakam, šķiet, ka šķiet, ka tas labi. Mēs ir tev visu manīti. Monika.
Vaco! Kā rīta tusētāji? Rīta tusētāji. Jāņa bērni. Pēteriem aizkavējušies. Jāpagāja tomēr Dāvida tava meitene. Kur viņi ir? Pārpār. Vēlreiz izdarīt. Kur ir pārējā? Brauc! Mīļum. Dāvids skrien virsū uz stabiem. Mums taisnais ceļš bija. Labrīt, migla! Labrīt, migla! Miglas slāņi baigie. Spied. Mīnija! Nu? Dāvids mani nobiedēja. Paskatās, mums cilvēks uz normālu ritaļu tika. Ļoti tu ātrāk uz šitā brauc, jā? Nomaldzies vēl. Davai! Tas bija priekšējās bremzes, jūs. Viss bija pārmeti pāri sevi. O, viss! Es gribu gultiņu labāk. Paldies par ugunskuru. Es esmu šau klīpes. Davai, čau visiem. Davai, davai, ir īniču. Turties. Dīvoj, beigas. Pīs. Labai, čau. Gājas, ar sīvot. Lēģis, kā tu esi? Kā tu jūties? Kameras priekšā es teikšu, ka super. Nu jā. Naču taisa kameras sapratīs. Jā. Ka bija savādāk. Mīnā? Mīnēs. Kāds noskaņojums? Burvīgs. Gulēt gribas, ne? Nu, es neteikšu, ka gulēt tieši. Kā, ko jūs ar mani gribat darīt? To mēs ar kameras priekšā neteiksim. Šitais jau. Nu, nē, nu sēdnes virši ir kāds. Ich bin nicht mehr.